Nu ko, sveicināti, mani draugi! Gribēju padalīties ar nelieliem, patīkamiem jaunumiem priekš manīm personīgi. Tie, kur skatās manu kanālu, pavisam nesen bija iznācis mans video par CTB car sharing servisiem, ja? Kur es testēju CTB vieglo automašīnu un kā arī vēlāk izdomājām ar draugu Oskaru ietestēt busi, par kuriem es vispār nemaz nezināju. Nu, beigās uztaisīju video un ilgi negaidot, ar manim sazinājās CTB kompānija un teica, ka viņam patika video, kāds ir aizsūtījis to video CTB kompānijai. Paldies tam, kas to izdarīja, ļoti patīkami. CTB man uzdāvināja 15 eiro dāvanu kuponu, ja to tā var saukt, ja? Liels paldies par to, es reāli negaidīju. Principā man atpirkās viss mans ceļojums tad ar busiņu un to vieglo automašīnu. Tāpēc liels paldies, reāli respekts, es nemaz negaidīju neko tādu. Man pat nebija domas par tādām lietām, bet labi, ar to arī nebeidzās. Ar manīm sazinājās vēlreiz CTB un palūdzu iedot savu adresi, jo viņi vēl grib aizsūtīt man kādu mīļu dāvaniņu. Nu, protams, es iedevu, tas notika tieši šodien. Un neticēsiet, pēc pāris stundām dāvani jau ir pie manīm. Viņi izsūtīja kurjeru. Un atsūtīja man nelielu dāvaniņu. Kāda tā ir, es nezinu īstenībā. To viņi taisīsim vaļā, taisīsim tādu nelielu CTB unboxingu. Ko tad CTB man ir atsūtījuši? Tā, viss ir iepakots, viss ir oficiāli, saproties. O, jo, haidī, pasties. Starp citu, ko es gribēju pateikt ar Faelo, man nenormāli garšo. Un bonus, ot, CTB, liels paldies jums par to, tāpēc, ka bonusā ir tas, ka man garšo Rafaelo, bet Julijai ne. Ja viņa kaut kad jaunībā pārēdusies Rafaelo, tad man nebūs jādalās ar viņu. Paldies par Rafaelo. Tālāk, kas mums tur ir? Tur. Un pasties CTB zēķītes. Paskat, nu, kāds izmērs, ceru, ka tas ir mans izmērs. Ja nē, tad bērniem atdosim pareizi. Nu, ļoti mīļš. Tāds pārsteigums no CTB, tāpēc redziet, kā kompānija strādā, dārgie draugi. Kompānijai rūp savu klienti, kompānijai rūp savus biznes, un līdz ar to viņi respektē tos, kuri atbalsta viņu biznesu. Ja obligāti atstājiet kaut kādas atsauksmes, padalieties ar savu pieredzi, tā kā es to izdarīju. Un man īstenībā nebija nekāda cita nolūka dabūt kaut kādu, nu, es nezinu, balvu par to, jā, vai kaut kāds bezmaksas tur, nezinu, brauciens, bet redziet, kā beigās sanāca, CTB to ievērtē un apbalvoja man ar tādiem maziem suvenīriem, ja to var tā teikt, jā. Un, nu ko, Jūlija, viens zeķis tu nesās, es otrs pareizi. Mēs ar Juļu spontāni sēdējām, skatījāmies televizoru un spontāni izdomājām paskatīties saulrietu, tāpēc, ka šodien ir pēdējā tāda, nu, saulaina silta diena, un pēc laika prognozes tuvāko nedēļu būs pērko un negaiss lietas un vienkārši drausmas un temperatūra kritīsies. Mēs padomājām, nu, vismaz paskatīties to saulrietu, ja? Un, protams, mums atkal glābiņā nāks skok, jo mums palīdz pavisam maz laika, un mēs tagad fiksiņām žigliņām aizšausim. Pareizi, Jūlija? Jā. Romantiski pavadīsim 20 minūtes savu laiku. Vai kur starts? Nu, ir super paņeslēs. Nu ko, sekundes laikā mēs esam jau pie dzimtā ar koncertu zāles. Pareizi, Jūlija? Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam Lūtonas renegāti. Ačīja! Cerēsim, ka mēs neko neesam palaiduši garām, un tā kā ir droniņš līdzi, pastīsimies. Ja būs smūks kadrs, tad es, protams, pacelšu viņu un uzfilmēšu. Ja nē, tad es necelšu, vienkārši pasēdēsim. No, nekas īpaši, paši redziet. Nokavējām vai nenokavējām, vai tas daļ tam mākoņiem tur priekšā, bet nekas smūks šodien nav. Tā kā es domāju, ka vajadzēs pamēģināt nākamreiz un gaidīt labāku laiku. Un tad jau redzēs, tu esi satraukusies. Mēs šitā skrējām, tā kā renegāti, un nav nekāda saulrieta. Nevajag neko atbildēt. Mēs izlēmām tik un tā pasēdēt. Nu, ja jau atnācām, tad atnācā pareizi. Jebkurš saulriets ir labs un patīkams. Vienkārši pasēdēt šitā un paskatīties uz jūriņu. Un kad vēl ir pagājušas ļoti siltas un pareizāk karstas dienas, pareizi. Es domāju,
ir forši. Bet, ko es gribēju pateikt, re, kur ir laika apstākļi uz tuvāko nedēļu, un jūs paši varat redzēt, nu, drausmīgi, pērko negaisu, un vienkārši katru dienu lietas bombīs. Es ļoti ceru, ka tas mainīsies, jo ticēt laika prognozēm uz nedēļu, uz priekšu, tas ir, nu, principā, kā ticēt, pieņemsim, Pēterim no šitas te kaimiņam Pēterim, pareizi Jūlija. Es nezinu, ko pateikt. Un visi cilvēki joprojām tik un tā nāk un taisa selfijas. Viņiem tas arī liekas skaisti, bet man nekādas bildes smukas nesanāca. Es te mēģināju kaut ko un Jūlija nodirsa man bildi, rekur. Tev nepatīk, jā, kā es nobildēju. Šķība. Nu šķība, kaut kādu panorāmu mēģināju uztaisīt. Smieklīgi ir tas, ka vēl vakar mēs sauļojāmies pludmalē, kad bija plus 35 grādi, nenormāli karsts, un tagad mēs sēžam šitā te kurtkās, jākās un salstam. Bet neskatoties uz to, nu es nezinu, diez vai no šeienas varēs redzēt, bet tur divi bērni peldās, liela viļņi, vēšpūš, augsts un viņi vienīgie peldās. Es nezinu, no kurienes viņi ir atbraukuši, kas viņi tādi ir, bet, no, īsti dzels vīri, es nezinu, kā viņas vēl nosaukt. Pareizi, Jūlija. Ar dzels baudi. Mēs te nedaudz pastaigājāmies, jā, un es gribēju Oskaram pajautāt, jo mēs, kad ar Juļu gājām garām, vienai lietai nevarējām vispār izfunktierēt, kas tas varētu būt un kam tas vispār domāt. Nu, tā kā Oskars ir blakus man, bet lūdzu, Oskar, tu vari paskaidrot? Jā, lūdzu. Ko šitas te nozīmē? Kas tas tāds ir vispār? Šitais asfaltveidojums? Asfaltveidojums, nesaprotam forma. Es sākumā biju domājis, es to pateikšu savu versiju. Uzbraukt ar vienu sānu mašīnu un mēģināt nomainīt eļu. Bet tas ir baigi stūba kaut kur ielas krustojumā vienkārši šitā uztaisīšu. Varbūt vēl, kstāķi, es tagad fantazēju uz vietas, ja? Varbūt te agrāk bija kaut kāda pietura. Un te bija tāds bortiņš, lai varētu, nu... Nu, pagriezienā pietura nevar būt. Nu, arī fakts, jā. Es pieļauju domu, ka tas varētu būt atlikums no... Kad bija kaut kāda remonta darba atlikums no asfalta, viņi vienkārši tā te uztaisīja. Bet tas ir vispār nenormāli jocīgi. Es nekad neko tādu neesmu redzējis. Pēc tam pasties, te redzi, ir tāda forma. Jā. Yeah. Un te ir. Jā. Yeah. Nu, mēs, Oskars nezinu, es nezinu, Jūlija, tava versija. Te kaut kas bija agrāk uzcelts. Te bija kaut kas uzcelts, jā? Ja? Būdiņi, kaut kāds biļets pārdev, jā? Ja? Pirmsim, ka tu ej uz... vilcienu, jā? Ja? Un Dijāns versija. Ar taviem skatītājiem ir kāds, kurš zina gan jau. Es sapratu ļoti. Viss interesantākā versija no Dijāns. Nu, ja kāds zina, vai jums ir kaut kāda sava versija, vai jūs esat pārliecināts par to, ko jūs zinat, lūdzu ierakstīt komentārā un paskaidrojiet, kāda sakara pēc ir šitāds asfalta veidojums šeit. Zin, kur tu ir tuvākā tolēt šeit? Jā, reku. Tā, mēs esam tagad iznākuši uz dzintara pludmales, jā. Un es neredzēju. Neskars ir uzvilcis kurtku, jak, garās drēbes un bet tā ir mana instalācija vienkārši, mans performance. Tad te ir. Kas te mums ir? Kaut kādi stabi es neesmu viņus redzējis un Daļi. Pat nezinu, cik sen viņi vispār šeit atrodas, ja? Nu jā. Artūrs Bērziņš. Marsiešu lielops savā sulā. Jā, labi. Brāli. Kristaps Strauca. Nu, svešinieks sirds, atceries, jā? Ā, šitos, jā, svešinieks sirds. Ļoti viss loģiski, saprotam. Jā. Šitā, te paga. Kas tās tāds brālīt ir? Tas ir 18+. Šits arī Kristaps Strauca, visums spoks. Un tur ir kas? Tu tak zini. Nē, nu šitais Strauca arī. Ā, satelīts, jā? Jā. Nu, interesanti vispār saprast, ko viņi ar to gribēja pateikt. Pasaka man, lūdzu, tu vai tev ir kaut kāds savs izskaidrojums, brālīt? Viņš arī neatpaliek, pasties, ko Marsiāns uzlikt. Redzi, re, ko mēs atspīdam viņam. O, točni, jā. Redzi? Nu, pasties, jā. Jēkabs un uz mēnesi, jā? Jēkabs. Nu, tu visi tak zini par Jēkabu, kurš bija uz mēnesi. Pa gaiziem te pastamies, kas tie ir stārķi? Pasties, nu, re, ko tāds smuks stārķis te tāda instalācija. Jā. Savu posu sametināts te visu no tādiem gabaliem. Interesanti, ne? Nu, protams. Un kas te tur ir rakstīts?
plejādes. Un ir vēl zivs ar spārniem tā. Wow. Tā tas Andris Loss, viņš jau lidojošo zivu taisīja toreiz. Nu, mēs tikai tējam ļoti labi visu saprotam no šitās. Varbūs, vai kas tur ir iekšā? Nē, tas tā ir Roberts Diners, neatceries? Diners, tu kļūpēji. Par mazo princi viņš bija taisījis. Jā, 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 reik, tur ir mākslas liedaga zvaigžņu vārdu, tas var zināt, atceries? Jā, protams, prālīt. Mēs esam tādi eksperti. A, par šī tu atceries? Tik sen nav redzēts. Šitais ir Diners, arī atnācēs. Jā, jā. Nu, viss tad no smuka forši instalācijas. Šito tu nenofilmēji. Nu, labs ir, tu jau neko nevar redzēt. Labs ir. Nu, šitādas instalācijas, ja es gribu, jūs varat atnākt. Izglītojoši raidījumi tev. Izglītojoši interesants instalācijas, tā kā ziniet, Dzintaru pludmalē, un tieši, ka jūs iziet ārā uzreiz, var redzēt uz tādas brīnišķīgas instalācijas. Jā, visiem iesaka nākiet ļoti, lai jauki pavadīsiet laiku. Tā, mēs tagad iesim braķiņu pārbaudīt ūdeni. Braķiņš pasies bots, uzvildes biks. Nu, kādas bots? Braķiņš, jā, mēs neko viņš nav. Mēs ar braķiņu tagad ejam vienkārši pārbaudīt ietestēt ūdeni, jo izrādās, ka nu, daudz cilvēku peldās. Nu, nav tā kā daudz, daudz, bet nu, ir. Tu pēdējā reizi Latvijā ūdenī peldējies? Kaut kādus 3-4 gadus atpakaļ kaut kur tā. Nu ko, braķiņ, tā kā tev nav apava, aiziet, vai pārbaudi kāds ūdens. Es tev labprāt iet peldēt, man žēl, ka braķiņš nenāk tam arī. O, lops, lops. Nopietni, jā? Jo, nāksi? Oi, easy peasy, vecīt. Vai, braķiņ. Jā, bez problēma, davai varbūt noģērbsimies sākumā. Pakaļ, ka man jau... Sečās, jau popkaļ. Mēs, kreši, tagad ejam ēst kaut ko ēst. Kebabs, čebareks, es nezinu, iesim pa jums ielu, skatīsimies kaut ko garšīgu. Bet mēs tagad gājām garām koncertu, Dzintaru koncertu zālē, un es pamanīju, ka tagad te viss izjauc, es nezinu, kas te agrāk bija. Un kaut kas jauns celsies, vai tā būs māja, vai tas būs kaut kāds jauns restorāns. Nezinu, bet redziet, kaut kādi jaunumi nāk pie tieši pretīm Dzintaru koncertu zālē. Kā domā, Jūlija, kas tas varētu būt? Kaut kāds restorāni. Kaut kāds visdrīzāk, vai viesnīca, vai viesnīca ar restorānu kopā, ja? Viss kopā samiksēts. Pareizi, Dzintarosika? Jā. Cik mēs jau te kaut kādu laiku dzīvojamies pa jūrmalas, visu laiku kaut ko tā kā pirmo reizi esmu iznāca sārā. Te, kur man aizmugurē, kaut kādu jūrmalas tauriņu. O, nu. Arī labi izklēt braucēt uz jūrmalu. Nu, viss sākot ar tām skulptūrām, jā. Jā, un... Planēt globus parād, kur... Pagrozīt viņu var. Tad taurentiņi šitie te, ļoti, nu, ļoti egzotiski un interesanti izklēdējoši šitie te instalācijas, saproties, no. Sony PlayStation instalācija. Vecen, šmoņī vec, karoči, kamēr viņš pilē, rekur labajā pusē, vec pilē, nevar piecelties, un vecen viņš šmoņī, karoči, naudu visi grib izskatīt ārā. Tāpēc nevajag piedzerties līdz tādam pālim, kamēr, kad jūs neko... Es brālīju, kā tu 90-ies. Nu, kādos 90-ies? Mužik mētājies tu šmoņī viņus. Vienkārši pasties rīktīgi izvilk telefonu, ko viņi tur tālāk šmoņī. Ej tu nost! Tā kā, ko es gribēju vēlreiz pateikt? Nevajag piedzerties tādā pālī, ka tu nesaproti, kas notiek, jo tev uzreiz apšmuņīs. Tie, kas nezin, ko nozīmē apšmuņīs, tas nozīmē apzak. Palīdelēt pa tavām kabatām, izvilkt, kamēr tu neko nerubīji ārā telefonu, maciņu, naudu un viss pārējo. No alkohols ne pie kā labi neved, saproties, ir sevišķi lielos daudzumos. Par izbrālīt. No. Nu, tā cies, ka mēs šmoņījām večus, kad viņi bija pilnā jaunībā. Es atceros, jā, nu, tu teici, osu pastāv malā, es pašmanīju. Hitriec. Mēs tagad pa jūrmalas, šito, pa jums ielu, tomēr beigās izdomājām paēst čebareks, sākumā bija domas tāds pirkt, o, ieiet restorānā uzkos, bet nekas mums tāds neuzrunāja, tāpēc mēs izlēmām paēst bišķiņ čebareks. Pareizi, Oskar. Bet loģiski, uzēdīsim garšīgs čebareks. Jā, un ir tādas baumas, ka šitā kompānija, kur ražo šitos čebareks, ir vislabākā jūrmalā. Taisnība? Jā. Nu šo? Jāru. Aģin barāņ. Dvā sīram. Filmēju? Nu jā, brālīs no sirds sapirkās to čebareks. Bet joki jokiem, jā, būt šitie cilvēki, kur ir taisi šitos čebareks, bet tas nav, tā nav 100% informācija, viņi agrāk bija dubultos. Un mēs tur ēdām šitos čebareks, un viņi nenormāli bija garšīgi. Bet, nu, tu skaities, ka drīz vislabākie čebareki na rajoņi. Tagad viņi pārvācās uz majoriem.
Te pat blakus veikalam Corso, rekur krustojums, jā, un Red Bus, pretim Red Bus LV. Un, nu, ja jums patīk čebureki, un jūs čebureki kaut kāds fans, fanāts, jā, noteikti nāciet šeit, bet, nu, ar to arī viss nav beidzies. Mēs tūliņi viņus paēdīsim un izteiksim savu viedokli par reizi degustāciju. Tā, nu, pasties kādu smuku jūs romantisku vietiņu izvēlējāties te. O, pasties, nu, cik romantiski. Kas? Tu vlogot? Nu, jā. Pasties kādu smeķinam romantisku vietu atrad. O, kāds tu mālēts. Čeburekiem barošu. Nu, nu, ko, tagad testēsim. Es nopirku vienu sieru un vienu lielopu, jā? Šitais ir tavas būtas. Jēru. Es atvainojos, vienu jēru un vienu sieru es nopirku. Tā kā tam garšosim un skatīsimies, kas no tā mums sanāks. No kas notiek? Tu redzi kādu suliņu? No. Suliņa. Suliņa. Bet īstenībā baigi, nu, mēs ar Juļu nesen nopirkām kaut kādu šeburekšu. Kur mēs pirkām? Ā, pludmalē. Jā. Zini tās kafūži, tie kafūži? Ai, vīvi. Kurš nopirkām čebureki, bet tie čebureki bija, zini, tie saldētie jau gatavi. Jā. Fabrikās. Oi. Zini, kur perfekti māliņi tur visi jā, ir. Jā, jā. Negaršīgi, tur pats sulis vispār nekādas nebija. Kaut kādu gaļiņu. Pats bonusiņš. A, šitas ir, jā, pats bonusiņš, jau uz zupiņu. Viņš tur mūsu priekšā no nulīts visu mīkliņu taisīja, tur gaļiņu visu gatavoja, tur visu taisīja vecais, zini kā. Vecais iķers jau haidē ārā. Tā, garšojam siera senēs mēdz. Mm, siera galvenais ļoti daudz priekšā. Mm, man liekas, ar sieru pilnīgi viss ir garšīgs. Dālīt. Tu vari baklendu pabarot? Vai, baklendu, ņem. Paņem, nebeidies. O, jo, haidī, sanāc! Ar baklūku mēs tagad esam draugi, nu? Kes! Jo, haidī, ar ārā un pasies bērni aizskrēt ar baklendu. Pasies, ko... Rītīgi kaujos tur. Jā, mēlīja! Mums ir neliels eksperiments. Es apgūšos un es gribu, lai Kaija no manīm apēd šito. Tu baklāns. Baklāniņš. Tā, Edgar, ej, apgulēs. Nekad mūžā vēl neviens to nav darījis. Tā, visi mierīgi nekustamies, straujas kustības netaisam. Piebaro baklānu, baklānu. Redzat, reku baklāns guļu zālē viens pats. Nevis tas ir baklāns, bet reku baklāns. Es saku tā Jūrmala pārvērtas, es kur dzērēju mētājās tas zemē vienkārši. Nu, tu domāji, es eju cilvēks, turists iet pa ielu. Ko cilvēks padomā? Vienkārši mētājās zemē. Tikko pirms tam teica, ka tur dzērāji kaut kādu nedzerat daudz, lai jūs tur nešmonī. Pats mētājās zālē ar baklānu. Nu, čūš kaut kādu. Nu, rezumē par savu eksperimentu. Nu, pastāv. Nu, kaut kāds mīzels. Reāli, es nosmērēju savu mūgu. Nē. Pavēcās. Vienkārši pagulēja Jūrmalas kaut kādā parkā, bet es īstenībā cerēju, ka viņš pieies klāt un apēdīs no manas vismaz no sejas. No jā, no acis. No acis uzlikt. Mēs tad tusējot pamanījām, ka redziet, te daudz visādi miskasti izmētāti, sevišķi tunī galā. Viss ir izārdīts. Un Edgars grib labu piemēru parādīt, un novākt visu tagad. Es negribu parādīt labu piemēru, es gribu nodot sveicienu, es nezinu, Jūrmalas domē, un ieteikt viņiem vienkārši nomainīt miskasti. Miskasts. Nevis šitādas atvērts miskasts taisīt, bet vairāk kaut kādas aizvērts. Zika, kurš tagad mūsdienās ir mazāk caurumiņi. Tā. Elektroniskās tādas jau? Nu, ne jau elektroniskās, bet vienkārši kāpēc es to gribu pateikt. Pēc, ka šitie baklāni putni lien iekšā, vēl kārā miseni, izmētā, jā, tur izmētā piemēslo un pēc tam visi vaini tiek uz bomžiem. Un visi vaini pēc tam uz mums. Uz mums, ka mēs te visi sēžam, ēdam čebureks un blakas salvētas mētājās. Lai, pacel šitos te. Nu, nē, tik brālī, tas tik neiešu ņemties tur. Kāds dibens labs? Nu, kaut kā tā. Man liekas vienkārši, ja Jūrmalas domas šito skatās lūdzu, Jūrmalas domnieki, padomājiet bišķi, nomainiet bišķi tās miskas. Viņas varbūt smuki dizainiski sakrīt ar šitiem visiem soliņiem, bet priekš baklāniem tas ne, vienkārši... Nē, īstenībā te jau var uzmetināt tādas jumtiņas un viss. Un tad viņš baklāniņš neko nevarēs izdarīt. Viņš tādā pašā krāsā... Starp citu, jā, vienkārši kaut kāda tāds... Un plus, tad, kad uztais jumtiņu, viņš ierobežo iespēju cilvēkiem lielu miskastu mest. Arī fakts, jā. Lai viņš nevienāk, zin, te izmest visu, ko viņš grib, tā viņš pa mazam var mest ar starp. Tāpēc, ja jūs pazīstat kādu, kurš strādā Jūrmalas domē, vai jūs esat kāds no Jūrmalas domas darbiniekiem, tad lūdzu. Es nezinu, vispār pareizi mēs vēršamies, Jūrmalas doma ir tu nodibūt. Es nezinu, ar Jūrmalas pašvaldības kaut kādas domas, es taču nezinu.
Jā, jā. Oh, bet, nu, vienmēr sākot, vot, mums ir šitāds viedoklis, un mēs tā kā šitie te, Latvijas iedzīvotāji. Pie Jūrmalas kultūras centra stāvot, tagad sakam šitos smukos. Vārdus, jā. Reikā es savu maisiņu izmetīšu. Es parādīšu labu piemēru. Ot, malas, tur maisiņu. Jā. No ko nu savāksim pareiz, lai arī mēs to neizmetam, bet vienkārši mēs pieklājīgi esam. Lai video tā nots pieiet klāt, ka tomēr mēs paņēmām to misenību. Tomēr Oskars nodarbojās ar kaut kādas tur no tualitēt, no kaut kādām darīšanām, ko parasti tualitēt dēr. Mēs te stāvot pamanīju, jo parasti, kad staigā pa ielu, tu neskaties principā uz augšu, pareiz Diāna. Pasties, cik veca nerestaurēt fasādu. Reāli drausmīgā stāvoklī. Un tā, kad ej pa leju, tu vispār to nepamani. Ja pirms visi te būtu tā forši nošpakta lietas restaurētas, es domāju, nu jau uzreiz patīkamāk būtu. Tā vēl foršāk būtu šitās mājas krāsa, būtu tāda spilgtā krāsā, ne? Nu spožāk izskatītos. Nu tie domājies, ja viņu pārkrāsot svaigi. Cik labi viņi izskatītos. Šitā būtu dzeltena, pieņemsim, jā? Te kaut kādā krāsā. Forši tak izskatītos. Pļūtku krāsā. Brālīt, tu zināji, ka te ir 5D kino? Nē. Es tikai tagad pamanu. Jūrmal, te ir pilns, ko darīt. No jā. Skulptūrs viss. Skulptūrs 5D kino. Vsio tu ies, brālīt, no. Nu, pasties, reko pierādījums. Pirmo reizi. Nu, rindas, nu. 5D, Piedz mēs bijām, mēs kad bijām Kalifornijā, man liekas, Hollywoodā bija tāds izpriec. Tur tu Casey Neistat satik Amerikā, ja? Nē, no New Yorkā bija Casey. Nu, bet Amerikā. No Amerikā, jā. Nu, bet, Casey Neistat kad... viņš satik. Jā, starp citu, bet, nu, ja jūs nezinājāt. Bet atceries, Jūlija bija tā, tu apsēdies, tas tā kā karusels, viņš tev kustina. Bet, pagaidi, nu, jā, nu, tu jau nezini, kā tur īstenībā ir. Un tu roči... sēdi uz beņķa un vecis guļ zem beņķa un tevi kustina. Nu, varbūt Latvijā tāds 5D arī strādā. Kroči ir 360 ekrāns apkārt un griesti visur apkārt. Asmārži arī ir? Tur bija kaut kā dūmiņa tāda, nu, kaut kāds ūdentiņš un priski pa priski vēl. Zirgi ar speķiem. Nu, nē, nu, karoči 360, jā, pilns jā. Tāds. Un tev tas krāsas, kur tu sēdi, viņš kūstās ceļās un tev ļoti realistiski sajūts. Man liekas, tu personīgi priekš manim, tie bija vislabākie, visinteresantākie karusuļi, uz kuriem es jebkad esmu bijis. Tik varbūt mēs tevīm varētu aiziet pamēģināt to 5D? Jā, bet, nu, saprot, mēs nevarēsim tur filmēt iekšā. Kāpēc? Ja nu vienīgais 5D mums atļaus. Kā mēs noliksim tur kaut kur kameru pa kluso stūri un visu? Nu, jā. Nu, kaut kā tā, nu, es nezinu, pastīsimies, bet, nu, vot, vot tāds 5D ir iekās. Es tik vēl dzīvē jau neesmu redzējis, kā Oskars tur sapulinājis sev šitās te lampas mašīnai, saprotēs, priekšējās gaismas pareizāk. Nu, izskatās daudz labāk. Lampas no Nu, spūcītas, jā. Jā, bet nē, nu var redzēt, es atceros, viņas bija tādas dzeltena miglainas, jā. Jā, ir bišķi paskrāpēts, bet nu, var redzēt, ka nu, viņam cauri vismaz tagad spīt labāk. Nu. Jo, protams, protams. Nu jā, malc, super, nu un kad tu tehnisko ies? Nu es domāju, nākamnedēļ iet kaut kad pareizi, Edgar, brālīt. Jā, kāpēc gan ne? Tā, nu jā. Nu super. Nu labi tad, nu paldies, ka skatījāties, jā. Neaizmirstiet pierakstīties gan Oskar, gan manu kanālu, nospiest tos zvaniņus kā parasti, jā. Jā. Un kaut kādas komentāriņas, davai, davai. Brauciet uz Jūrmalu, tur atpūšties uz kliekštam skatuliem, jā. Statujām, jā. Statujām, davai, čau, viņi. Visiem, davai. Pisačok. Davai, čau. Kur tu ej, brāli? Ai, nekur, vienkārši pasaigāties, jau rādies. Pasties, kā migla pacēlās virs Oskars. Dzirdi? Braķiņ. Dzirdi? Man viens nedzirdi, pilnībā ignorē. Braķiņ. Oskar, braķiņ. Tev vajag sročiņ atnākt šeit. Nāc šur fiksāk. Kontents, brālīt! Kontents! Pasties kāda migla! Pasties kāda migla! Tu redzi? Ej, tu nost! Vienkārši pa virsotnītu, brālīt, es nezinu, vai kamerā. Šeit viņa redzi? Ребята, посмотри! Fiksa! Pasties kā migliņu, redziet, tā pacēlās forši virs zālītes. Tāda migla, paskaties, kā mans lampas spīd nupulētās. Pasties kā spīd, rītīgi Arons, un neiesaku, nesaprot. Fiksa, Karon, tas... Tu man, vidziš, kakoj bielī na travoj? Vidziš? Da. Eto tak klasno.
Un kāpēc?